Un reaģējot uz izskanējošo informāciju, Dzintars Zaķis šodien atkāpās no vienotības saimnes frakcijas vadītāja amata, bet viņa partijas biedre Lolita Čigāne aicināja viņu nepieņemt 12. Saimnes deputātu mandātu. Dzintars Zaķis arī ir šobrīd mūsu studijas viesis. Labvakar. Labvakar. Zaķkungs, pirms sākam sarunu, palūkosim vienu mazu video fragmentu. Mana kampaņa ir bijusi godīga, ētiska un nesu nekādā veidā darīs to, ko nedrīkst darīt, un kur nav vēl kaut kādas to, ko jūs pieminat, balsu pirkšanas, nekad, ne pie kādiem apstākļiem, neko tādu mūžā neesmu darījis un netaisos arī darīt. Tas ir tas, ko jūs sacījāt vakar panorāmā, vai arī šovakar jūs joprojām paliksiet pie tā, ka jums ar šo iespējamo balsu pirkšanu nav nekādas saistības? Ar to man nav nekādas saistības. Es šobrīd pārciešu, var teikt, tādu vienu no rupjākajiem melnajiem piāriem, tā to sauc, faktiski šobrīd ir tāds kārtējais provokāciju vilnis pār mani. Provokācija ir kas tieši? Tad tas, ka ir šīs ziņas par iespējumu balsu pirkšanu vai jau šie rezultāti? Es pieļauju, ka, redziet, tā provokācija acīm redzot ir tas, ko Vidiņa kungs ir sadzirdējis no saviem kaut kādiem tuvākajiem cilvēkiem kaut kur tur riņķē apkārt, bet es pilnīgi apgalvoju, ka es ar pilnu atbildību varu uzvērēt pie jebkā. Es neesmu pats iesaisties nekādā no šādām darbībām. Tas viss ir izdomājumi, un lai drošības policija noskaidro patiesību, esmu pārliecināts, ka drošības policija noskaidros un atklās gaismu, kurš, ko, kur, kā ir darījis. Pats ne, bet kāds labējās? Mans uzvārds tur nefigurēs, arī manu draugu paziņu vai tam līdzīgi cilvēku uzvārdu tur nefigurēs. Jūs pats esat analizējis vēlēšanu rezultātus? Esmu, jā. Jums nebija nekādu pārsteigumu? Ja kāds brīnās par to, ka, piemēram, man ir labs atbalsts Viļānos, tad atcerēsimies, ka Viļāna ir tuvākā vieta Vidzemē, kur var nobalsot, un draugi radi un paziņas, protams, labu gribot. Netik to vieta ir, piemēram, Zilupi, un ja paskatās uz Zilupi, tad Zilupē 11. saimnes vēlēšanās par Zilupi balsoja 19 cilvēki. Tad lūk iztāstīšu. Zilupē es pa šiem diviem mēnešiem es īstenībā nobraukāju ļoti daudz par reģioniem. Es izbraukāju krustu Čērsu. Zilupe, Lūdza, Valka, Viļaka, Viļāni, Dāgda, Rēzekne, Daugavpils, es tur biju neskaitāmas reizes, arī Zilupē neskaitāmas reizes. Ar Zilupes mēru man bija vairākas sarunas. Man bija daudzas sarunas arī ar tiem cilvēkiem, kas ir pašvaldības cilvēki, arī daudzās citās vietās. Un ne bez manas sarunas Zilupes vadība nolēma aiziet prom no saskaņas centra. Un tikko viņi nolēma, tā visi vēlētāji uzreiz bija gatavi iet un Bet es tur tiešām lielu darbu ieguldīju, un es tieši tāpēc arī domāju, ka bijušie partijas biedri no Zilupes mēra partijas tieši tie ir tie cilvēki, kuriem, manuprāt, šobrīd, man vismaz ir kaut kāds dibināts iemesls domāt, ka viņi tieši organizē pret mani kaut kādu veidu. Labi, Zilupe, ejam tālāk Rēzekne, un Rēzeknes novads abos dubultojies vienotības atbalstītāju skaits, un atkal lielākā daļa no visiem, kuri ir pienākuši klāt, gribēja balsot tikai par jums. Es reizes 10 biju kopā Rēzeknes augstskolā, es neskaitāmas reizes biju arī tur uz vietas dažādos pasākumos un arī ar tā skaitā ar kristīgām lietām saistītos pasākumos. Es tur tiešām biju neskaitāmas reizes. Jūs teicat, ka jūs bijāt arī Rikavā, Sakstagalā, Verējuma tautasnamā, Ružīnas bibliotēkā, Rēznes bibliotēkā, Gaigalavā, Dekšārē, Sokolkā, visās šajās vietās. Ļoti daudzās no jūsu nosauktajām es biju pilnīgi noteikti. Visi šīs vietas, Zaķkungs, ir tās vietas, kur 11. Saimā par vienotību balsoja daži desmiti, ja ne desmit vēlētāji. Jā. Šajās vēlēšanās 100-200. Tas pierāda to, ka laba kampaņa, kad liels, milzīgs ieguldīts darbs nes rezultāts. Tas nepierāda Vidiņa kunga teikt to? Lai drošības policija noskaidrot, es esmu pārliecināts, ka tas ir laba, tiešām apjomīga darba rezultāts. Jūs uzskatāt, ka šis rezultāts nav kādu, ja jūs nesakāt jūsu rīcības dēļ, bet kādu labvēļu dēļ panāc? Ja es, piemēram, tiekos darba kolektīvā ar cilvēkiem, un pēc tam kaut kāda daļa, piemēram, ievērojama daļa no darba kolektīva nolēma nobalsot par mani. Protams, kad mazā iecirknī tas rezultāts būs atšķirīgs no iepriekšējiem, bet es tiešām daudz braucu, daudz strādāju, daudz cilvēkiem runāju. Jā, bet mēs dzirdējām sižetos, ko stāstu. Tur bija arī jaunieši, kurus apvaicāja kolēģi Lāsma Zuta. Viņi runā par šo naudas solīšanas faktu. Drošības policija priekš tā mums ir. Es esmu pārliecināts, ka viņi, kā saka, atklās visus iespējamos pārkāpumus, kādi ir bijuši. Lolita Čigāne ir teikusi, ka jums nevajadzētu uzņemties šo 12. Saimes deputātu mandātu. Sagaidam drošības policijas ziņojumu. Es esmu pārliecināts, kad
kontekstā ar mani tur nekādu problēmu nebūs. Un attiecīgi tad es uzskatu, ka es drīkstu turpināt darbu tur, kur bet es esmu ievēlēts. Kāds saskana ar augstajiem vienotības izvirzītajiem caurskatāmības standartiem, kur Aležu vienotība ir pieprasījusi no visiem saviem koalīcijas partneriem? Bet vienotība nekad nav bijusi soģis un tiesnesis vai policija un izmeklētājs. Vienotība vienmēr ir bijusi gatava lemt tad, kad ir galdā kāds kvalitatīvs vai pareizāk sakot, autoritatīvs viedoklis. Vienotība nav soģis, pirms ir jau kāda veida baumas apstiprinājušās. Bet Zaķkungs, kā tad sanāk? Nu, sanāk, ka jūs esat, kā jūs sakat, apbraukājuši šos novadus. Ja raugās pēc vēlēšanu rezultātiem, tad jūs ļoti aktīvi esat bijis Rēzeknes novadā, Rēzeknē, arī Viļānu novadā, Zilupē. Es tiešām pārbaudīju visus šos 206 iecirkņus, kas ir Latgalē, un var minēt ļoti daudz citus iecirkņus, kur ir tradicionāli tāds stabils vienotības atbalstītāju skaits. Jā. Šajos novados es lūkojos, nu ja būtu tāds balsojums, kāds bija šajos novados, kur ir tāds stabils vienotības atbalstītāju skaits, jūs būtu viens no svītrotākajiem. Neizskanēja jautājums, tas bija apgalvojums. Vai tas jums neliek arī izdarīt kādus secinājumus? Laba kampaņa, apjomīgs darbs, rezultāts acīm redzams. Esat droši par to. Tieši tā. Paldies, Zaķkungs, ka šokar bijāt mūsu studijā un turpinām panorāmu.